ir dziesmā. Un tad tiešām paldies, mīļais Dievs, Jēzus Kristus un Svētais Gars, par visu to, ka tu man esi sargājis, tad, kad tiešām es varbūt par daudz arī esmu ieņēmis un varbūt daru to, ko nevajag. Un paldies tiešām par to, ka es esmu vesels un varu dziedāt un kā saka, gan uzjautrināt publiku, gan arī citiem tiešām sniegt baudu no manas mūzikas, gan taisīt šovus un vienkārši, kad tu man to atļauj un sveitī, lai arī visi iet uz priekšu un neļauj man vienkārši pārkāpt to robežu, ko nevajag pārkāpt. Paldies visiem, kas ir kopā ar mani, teiksim, maniem draugiem, gan arī kolēģiem, biznesa partneriem un visiem, jā, paldies arī presē un paldies, vienkārši paldies visiem, kas mani klausās un kas seko līdzi maniem prikuliem un visām tām lietām, jā. Tad tiešām svētī mūsu latviešu tautu, svētī visus tos cilvēkus, kas klausās mani tagad, kas arī skatīsies YouTube ierakstu. Un tiešām esi kopā ar mums visiem un svēt pie ticības tos, kuri netic. Un tie, kuri tic, vienkārši atveru viņu acis un piedot mūsu grēkus, jo grēcinieki tiešām mēs esam lieli. Paldies, paldies tiešām jums visiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstī, kur tavs prāts, lai notiek, kā debesīs tā ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, ja tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi āmen. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, mūsu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunos Marijas, cieta zem Poncija Pilāta krustāsists, nomirs apraks nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt gan dzīvos, gan mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu draudzi, uz grēku piedošanu, uz mūžīgu dzīvošanu. Āmen. Tiešām paldies jums visiem, kas skatījās. Ok, tiekamies jau nākošajā šovas sērijā, ceturtdien, 21:00.